Spītējot lietum, augstumam un vējam, gadskārtējais Madonas stādu tirgus aizvadītajās brīvdienās pulcēja vairāk kā 200 pašmāju un kaimiņu valstu tirgotājus un milzīgu skaitu pirkgribētāju. Šoreiz pieprasītākais, kā jau dārzu sezonai sākoties, protams, stādu sektors. Te plašā piedāvājuma augļu koki, ogu un košuma krūmi, dažādas vasaras puķis un ziemcietes. Lielākoties pērk ziemcietīgos augus. Pa vasaras puķiem ļoti maz interesi ir, kaut gan mēs esam arī paņēmuši tās līdzi. Protams, laikapstākļi, kas neatbilst galīgi pavasarim. Tas pavasaris vienkārši bija šī atlikts pavasaris, bet viņš būs garāks, bet cerams, ka vasara arī būs garāka un viss būs labi. Tad biznesā mīnus nav? Nekad nav, biznesa mīnus nevar būt. Lai arī Pēteris to vairāk saka ar humora pieskaņu, audzētāji atzīst, ka vēlais un augstais pavasaris darīs tomēr savu. Ja arī zaudējumu nav, darba un ieguldījumu bijis daudz vairāk kā ierasts. Vairāk jākurina, negulētas nakts. Un, protams, rūpes vairāk par tām puķiem un visu. Nekas nav nosalis, viss ir izaudzis un galvenais, lai tik mātē dabu dot siltu laiku. Šodienas interesi ir par kādām konkrētām krāsām vairāk cilvēkiem vai šķirnītēm? Tieši atraitnes. Dzeltenās ir tā kā populārākās, bet visādas īstenībā ņem. Bet pērk, bet cīnīgi tas, kā augsts rokas sals. Salījuši un nedaudz sarāvušies no augstuma arī pircei, taču te jau vai katram rokās kāds pirkums un atzinīgs vārds sakāms par pašu tirdziņu. Ko es gribētu, it kā viss kā pietiekoši. Man jau liels mazdāziņš nav, maziņš tāds, bet pietiekoši priekš manis pietiekoši. Tad šāds tirgus vispār ir tā kā vajadzīgs madoniešiem? Ir obligāti vajadzīgs un ļoti labs tirgus, jā, cieši pavasaros, jā. Labs noderīgs. Nē, forši tikai laiks ir briesmīgs. Paskaties, piegrābus ir pilnas rokas. Kas tad būs stādi? Kādi stādi jauni būs dārzā? Rozītes būs, klematis būs, sarkans floksis būs. Es ceru, ka sarkans, ka mani nepiemādīja. Ko gribēju, to nopirku. Gribēju vēlās avenes un nopirku. Paši labākie tomāti. Trešo gadu pēc kārtas jau. Jā. Ir konkrēts kāds pārdevējs pie kā pārdevējs? Jā, noteikti. Tagad viss tikai no mutes mutē kāda, tā reklāma. Ja tā ir vislabākā reklāma, vislētākā un vislabākā, visdrošākā. Kā liecina uzrunātie, arī paša tirgus slava no mutes mutē jau sen aizgājusi pāri Madonas robežām, ikreiz pulcinot arvien vairāk tirgotāju un pircēju no visas Latvijas. Agri no rīta bijām laicīgi klāt, vietas skaisti ierādītas, viss sakopts. Skaista pilsēta redzējām jo. Mums ir tāda tirgu nava. Mēs katru gadu braucam pie jums uz Madonu. Un tad tas piedāvājums ir pietiekams? Jā, ļoti labi. Visu, ko meklējam, neko jau nevajag, bet meklējam kaut ko. Bet tur jau ir kaut kas sarūpēts. Bet, protams. Pastāstīsiet. Melenes un viens dekoratīviņš audziņš tāds. Kurā vietā tas tiks stādīts? Ei, Druvienā. Tad esat atbraukuši speciālu tirgu? Speciālu tirgu braucām abus ar kaimiņieni. Līdz ar plašo klāstu dārzam, savs sektors atvēlēts arī vēderpriekam. Madonas karameles, vietēja alusbrūža veldze, siers, medus, zivis un dažādi našķi. Ļoti liels tirgus, tikai žēl, ka lietus līst. Vai pati arī esat jau kaut ko iegādājuši? Jā, maizīti garšīgu no Madonas, te pat tās pilsētā, kas cep vienmēr pērku pie viņiem. Labs noiets arī gaļas kūpinājumiem un kā stāsta saimniece, madonietim jau izveidojies savus priekšstats par vērtībām. Pircēja laikam pie klasiskām vērtībām, šoreiz satiesījām savakumojām gaļu tā kā veikalājām un domājām, ka tas ir vairāk aizies, bet nē. Klasiskais gabaliņš un aiziet tas. Arī stādaudzētāji sabraukuši no malu malām vērtē, ka katrā Latvijas vietā tomēr pircēja vēlmes ir atšķirīgas. Ir jā, piemēram, gulbenes pusē, balva pusē vairāk pēc parka rozes, parastās griežamās tēki brīdi, Madonā cilvēku vairāk pēc floribundas un krūmas. Raunas rožu klāstā arī īpašās augstumbra skaistulis, kādas citiem rožaudzētājiem šoreiz piedāvājumā nemaz nebija. Savukārt daugavpiliešiem piekrišana tik liela, ka īsti neatliek laika pat sarunai. Domājam no sākuma, ka laiks mūs pievilis, bet nē, viss ir kārtībā. Cilvēki smaidīgie, neatkarīgi no laikapstākļiem. Viss labi. Vai jums šeit ir daudz konkurentu, vai jūs piedāvājat varbūt kaut ko īpašu tādu, kas citiem nav? Konkurence ir tikai pozitīva lieta, un es domāju, uz to jāskatās tikai pozitīvi. Tā ka mēs ar konkurentiem esam draugi. Uz šādas draudzīgas notas muzikantu pavadībā arī aizritēja visa diena. Kam tika kāds stādiņš, kam amatnieku darinājums, kam našķis vēderpriekam vai vienkārši tirgoties prieks.